Retro Jūrmala notiek jau 24. Gadu, bet pirmo reizi jūras līča Kurzemes krastā. Lapmeža ciemestrādē pulcējās retro auto interesanti un entuziasti, kur aprūpē ir arī vairāk nekā 100 gadus sens auto. Stāsta Iveta komisāra Gorņiči no Zemgales reģionālās televīzijas. Retro Jūrmala pasākums šogad notiek jau 24. Gadu, kas līdz šim tradicionāli norisinājies Jūrmalas pilsētā, bet šogad pirmo reizi Kurzemes Jūrmalas pusē. Pirms 24 gadiem šo pasākumu izdomāja organizēt divi entuziasti, mans tēvs un viņa labs draugs Māris Mežapuķa, diemžēl nu jau nelaiķis. Un pēc viņa nāves nu, tā sanāca, viss sakrita, kad mēs uzņēmāmies šo te organizēšanu tālāk. Nu, tā mēs arī te darbojamies, augam, attīstamies. Mums patīk, sirds lieta. Retro parādījies es otro gadu, bet principā ar šo te balto gulbīti braukā jau vairākus gadus. Tāda mašīna, kurai ir jau 30, vairāk nekā 30 gadi, tā veicina atmiņu. Vairāk stundu garumā, pirms retro auto devās svētku parādes izbraukumā, pasākuma viesi varēja ne tikai kavēties atmiņās, bet arī iemūžināt spēkretus un iztaujāt to īpašniekus. Nostaļģija, agrāk arī piedalījos šādos pasākumos. Tā viņas aizraušanās, jo viņa brauc no 5 gadiem. Tētim klēpī, knapi pedaļus varēja piesniegt un jau stūrēja. Un pirmā mašīna viņai bija pirmais žigulītis. Kāpēc viņa riktāļmotors? Kā norāda organizatori, šogad ir bijis rekordliels dalībnieku skaits, un ne visiem tā ir apstiprināta, jo maksimālais skaits, lai viesiem būtu ērti, ir 160 spēkrati. Vecākais auto, ko varēja lūkot, ir 1903. Gada Mercedes Simplex replika. 100 gadu atpakaļ uz tādam, ka sundukam braukarajā. Nebija citāds. Pasākumā vienviet varēja apskatīt gandrīz gadsimtu garu vēsturi, pasaules kultūru un auto attīstības evolūciju. Tas ir 82. Gada amerikāņu armijā izmantots Chevrolet Jeeps, kuras 93. Gadā, ka amerikāņi gāja ārā pēc zelta priekškara no Vācijas, ar četrus uzdāvināja Nacionālam rehabilitācijas centram Vaivari, divi ir norakstīti. Viens detaļās stāv un viens ir šogad savests kārtībā. Šogad liels dalībnieku skaits bija arī no kaimiņu valstīm – Lietuvas, Igaunijas un pat Somijas. Mans tēvs to nopirka 1960. Gadā no Ļeņingradas. Un šī mašīna vienmēr bija ar mūsu ģimeni. Arī es ar viņu braucu un mācījos braukt, un tagad to renovēju un atkal braucu. Tā ir kā relikvija. Uzrunāti auto īpašnieki atzīst, tas nav tikai hobijs, tas ir kas vairāk. Neviens arī naudu, ko ieguldījis, nesauc skaļi, vien norāda, ka tas ir ļoti, ļoti daudz. Iveta komisāra Gorodničija, Igors Poļežājevs, Zemgales reģionālā televīzija.